18. septembra 50-gadniekam aktierim Arturam Skrasteņam uz Dailes teātra skatuves izdevies jau nospēlēt gandrīz 80 lomas, bet pirmā bija 1995. gadā. Jaunākais brālis – Māra Zālīts un Raimonda Paula Meža gulbjos. Arī šogad topošie Dailes aktieri spēlēs tik iemīļoto izrādi. Man liekas, ka es ienācu teātrī aizvakar. Patiesībā pirms vairāk kā 27 gadiem jau. Un tad man liekas, kas man šeit tur joprojām. Un tas ir viens vārds, lai būtu interesanti. Kāds es esmu cilvēks vispār? Kā es sevi raksturotu. Ir cilvēki, kas tā kā izliek ap sevi tos mīnu laukus, un viņi iet, viņiem viss ir pēc skaidras sistēmas, viņi iet ļoti piesardzīgi, viņi respektē tās mīnas, viņi katrā jaunā gadā viņiem ir jauna apņemšanās. Un tad esmu es, kurš līksmis piedzot kopā ar ģimeni, brauc uz paklājiņu pa plastmasas reni, kas ir piepildīta ar ūdeni, ūdens atrakciju parkā, ar kliedzienu, kā būs, tā būs. Un tad jau lejā redzēju. Arturs Krasteņa aktieru talants un organiku iedvesmo režisors un to novērtē. Viņš saņēma 15 spēlmeņu nakts balvas. Pirmā bija 1996. gadā, tieši par Meža gulbjiem. Arī triju zvaigžņu ordens un Lielais Kristaps ir talanta novērtējums. Karš ir tas, par ko visu laiku jādomā. Bet tad es vēl domāju par onkoloģiju, jo tās onkoloģijas ir aizvien vairāk visapkārt un tās bumbas krīt aizvien tuvāk. Un tad es domāju par Covidu. Vakar braucot no Kuldīgas, redzēju baltas govis, kas mierīgi ēd zāli. Un tad es domāju, es arī gribētu būt tāda baltā govs, kas ir aizņemts tikai ar to, kā paēst zāli un mušas aizgaiņāt. Un tad es atcerējos, kam tieši baltās govis ir paredzētas, atšķirībā no brūnajām. Un tad es saprotu, ka es ļoti negribētu būt baltā govs, kas neapzinās, kāda mērķi viņi radīt. Esmu bijis atdarinātājs, kopētājs, pakaļdarinātājs, līdziskrējējs, pakaļskrējējs, ļoti viegli ietekmējams. Vienmēr esmu runājis citu tekstus, dzīvojis citu dzīves, valkājis citu drēbes. Daži mani mūžīgie draugi arī svin šogad apaļu jubilēju un man ļoti interesē, vai viņi kaut kādā veidā kardināli kaut ko mainīs savā dzīvē pēc 50. Un tad es varēšu atkal skriet pakaļ. Lai viņš paliek tāds, kā viņš ir talantīgs cilvēks. Pirmais. Šis izrādes varons, ja, pirmā reize viņš tur dziedēja. Sākums tas viss bija ļoti skaisti. Daudz gadu pagājuši. No, viņam 50, man tū 100, nav tas tā nekas. Viņš turās veselību vispārējiem. Vēlam Arturam Skrasteņam lielas un vērtīgas lomas un darba prieku. Ilze Strenga, Igors Tūns, Ivors Žepickis, Normunds Širksta, Latvijas televīzija.